Vēl līdz šī gada beigām Latvijas karavīri piedalīsies NATO vadītajā starptautiskajā operācijā Kosovā. Mūsu kontingenta uzdevums ir saistīts ar drošas vides izveidi visiem pilsoņiem, arī atbalsts starptautiskās humanās palīdzības centieniem un palīdzību Kosovas drošības spēku pilnveidē. Starptautiskajās misijās nāks arī sagaidīt un pavadīt svētku reizi. Tāpat arī šā gada Jāņi daudziem mūsu karavīriem paies svešumā, rūpējoties par kolektīvo drošību NATO spēkos. Šobrīd mēs esam sazinājušies ar virssaržantu Jāni Kalendārovu. Jā. Labrīt, Jāni! Labrīt! Labrīt, rīt panoram! Labrīt, Latvijā! Vispirms to kopīgo droši vien jūsu gan ikdienas darba raksturojumu, gan arī Kosovas situācijas raksturojumu mēs vēlētos dažos teikumos dzirdēt. Nu, kā tad pašlaik, cik mierīgi tur ir, kur esat izvietoti Latvijas karavīri un kur arī pildēt savu misiju diendienā? Jā, tad uz doto brīdi Kosovā situācija saspringta, bet mierīga. Vēl joprojām Kosovas Serbija ir ļoti neapmierināti ar pēdējiem pašvaldību vēlēšanām, kā rezultātā tad arī viņi pulcējās pie pašvaldību ēkām. Bet nu jau pēdējās pāris dienas vēlēta protestētāju skaits ir ap 50 cilvēki, kas liecina par to, ka protestētāju skaits samazinās. Kā arī mēs latvieši šeit jūtamies droši, ar vietiem iedzīvotajiem saprotamies ļoti labi, un tā ir viena no veiksmes faktoriem. Kā jūs raksturotu savu darba ikdienu? Uz ko ir jābūt gataviem karavīriem? Nu, esmu rotas virsaržants, un mans pienākums tiešais ir atbildēt par rotas veiksmīgu uzdevumu operāciju, kur atbalstot ar jebkādu veidā pārgādi, medicīnisko nodrošinājumu un jebkāda trenda, ja nepieciešams transporta evakuāciju. Bet ikdienas rutīnā patīs īsti nav mainīsies, vienkārši tas, ka vairāk vai mazāk darbs tikai vairāk ir. Jums arī jāsaprot ne tikai ar vietējiem iedzīvotājiem, bet arī ar NATO kontingenta dažādu citu valstu karavīriem. Es saprotu, paši jūs ietilpstat ASV vadītajā daudznacionālajā bataljonā, jā? Pareizi tā ir? Jā, pareizi jūs saprotāt. Esam ASV, Polis kontingents un Austrijas kontingents kopā. Mēs šeit tad arī veicam uzdevumus. Bet pats profesionāla dienestā jūs esat cik ilgi, ja nedaudz par sevi varat pastāstīt? Kāds. Šī pirmā jūsu misija arī vispār? Nu jā, dienas esmu gan 30-20 gadi, esmu bijis vairākās misijās, esmu bijis Irākā, Afganistānā, Centrālā Afrikā un uz doto brīdi atrodos Kosovā. Tad milzīga pieredze tiešām, var teikt, visas iespējamās misijas gandrīz. Kosovā šī ir trešā karavīru NBS, karavīru rotācija, cik es saprotu. Vai jums arī zināms varbūt par turpmāko ir, kad beigsies šī misija, varbūt jau ir nākamais kalendārs jums gatavs nākamajiem gadiem? Nu, teiksim, misijas ir tā, ka vienmēr ir noplānots laiks no līdz, un tad uz doto brīdi zin to, ka tas ir līdz 25. gadam, bet tālāk es īstenvarēšu nezināšu, ir vai nav pagarināts, odrošana jau lems valdība. Bet Jāņi nāk ar Joni, un mēs jau arī minējām, ka nu, mums ir daudz karavīru, kur atrodas dažādās misijās, dažādos pasaules punktos, bet ir svinām dienas, kuras nekādīgi nevar izlaist. Mēs pieļaujam, ka arī Kosovā šogad Jāņus atzīmēs, vai ne? Jā, mēs atzīmēsim Jāņus, bet, protams, arī būs kādam jāstrādā, jāveic dienas ar pienākumiem, bet dienas gaitā, kas attiecās pat uz trešo datumu, ir plānota gaļas cepšanā, Jāņu ugunskurs iek, kurināšanā, protams, sanāksim latviešu kopā vakarā un ieligosim Jāņus, un droši arī veiksim kādu Jāņu rituālu, kā piemēram, veikšanu pāri Jāņu ugunskuram. Šajā sakarā vēlējos pasveicināt savu mīļoto sievieti Zandu. Čau! Zandai, sveicieni arī no mums, pilnīgi noteikti, sagaidot svētkus jau vairāk, bet sakiet lūdzu vēl, vai saviem kolēģiem, ASV karavīriem, varbūt arī citu valstu karavīriem, vai esat mēģinājuši izskaidrot, kas tad tie Jāņi tādi ir un kāpēc mums latviešiem tik svarīgi? Es zināk, Jones Fest, jā, to, ko amerikāņiem droši vien grūti izstāstīt, kas ir Jāņi. Nu, jūs pats arī kā Jānis, jā, par sevi noteikti varat sacīt. Nu, jāatzīst tas gan, ka tas man īsti nav sanācis, bet starptautiski vienmēr kā centies paskaidrot, kas tas ir. Un starp citu, vairākās valstīs ir tie saucamies algrieži, kas diezgan līdzinās arī mūsu svētkiem Jāņiem. Bet jā, viņi to svētkus viņi saprot. Kosovā tur ozola daudz? Ļoti daudz, bet diemžēl ļoti mazi. Nu, neko, jā, bet tiem vainagiem tas arī tāds būtisks jautājums, vai ne? Varbūt kāds vēlējums no jūsu puses vai tiem dienestu biedriem, kas ir turpat uz vietas un kas iespējams arī šo vai ierakstā vai tiešraidē skatās, vai arī tiem, kas ir šeit Latvijā un vienkārši mūsu skatītājiem no Kosovas? Vairāk vēlētos novēlties visiem skatītājiem, novēlu prātīgi un lustīgi sagaidīt gaidāmos
latviešu tradīcijiem bagātāko svētkus un izbaudīt to svētku sajūtu, ko mums dot mazā un brīvā Latvijā. Līgojiet droši! Paldies liels, lai jums arī skaists svētku laiks un lai nu, tad labi lecieni arī par ugunskuram senāk. Un droši! Paldies jums! Jā, paldies. Līgo, līgo! Lūk, tā sarunājāmies ar Jānu Kalendārevu, Latvijas kontingenta karavīru Kosovā, virssaržantu, kurš un dažādas tiešām misijas pieredzējis, bet šobrīd atrodas mūsu karavīru misijā.